zvaigznī Latvijā. Esiet sveicināti, cienījamie izstāsti Latvijai skatītāji. Atvasara turpinās, laiks mūs lutina, un arī mēs čakli esam strādājuši, lai jūs pie TV ekrāniem varētu justies lutināti. Mēs ļoti ceram, ka mūsu stāstījums būs noderīgi un interesanti. Skatāmies! Šonedēļ raidījumā izstāsti Latvijai. Uzzināsim, kas nepieciešams labai imunitātei, kā parūpēties par sirds veselību, kas ir proktologs, izstāstīsim par sociālo kampaņu pārbaudi nieres, un kur iegādāties kvalitatīvu tehniku. Izstāsti Latvijai! Ja ir kādas neskaidrības medicīnas jomā, ieskaties portālā medicīne.lv. Bet ja ir jautājumi par to, kā būvēt vai remontēt, portāls abc.lv. Izstāsti Latvijai! Klientu apkalpošanu Sony Center uzsāk vēl pirms esi nolēmis veikt pirkumu, un tā nebeidzas arī tajā brīdī, kad tu jau mājās esi pārnesis Sony televizoru, akustisko sistēmu vai fotoaparātu. Iepērkoties Sony Center, jūs varat būt droši, ka ražotājs nodrošinās visas vajadzīgās likumdošanā noteiktās saistības un garantijas, kā arī sniegs atbalstu jebkuru problēmu gadījumā. Laipni lūgti Sony pasaulē! Izbaudiet satriecošu attēla kvalitāti un skaņu Sony Bravia XR televizoros. Iegremdējies spēļu pasaulē ar PlayStation, ar bezvadu austiņām uzdejo mūzikas ritmos. Iemūžini skaistākos mirkļus ar Sony kameru. Atrodi plašāko Sony preču klāstu mūsu internetveikalā Center.lv. Izstāsti Latvijā! Lai kvalitatīvi dzīvotu, ļoti svarīgi ir rūpēties par savu veselību. Veselības rubrikā parunāsim ar ārstiem, mūsu raidījuma ekspertiem. Izstāsti Latvijai! Intas Dinsbergas klīnikā pieejams plašs speciālistu, diagnostikas un arī procedūru spektrs. Katras pacients šeit ir mīļots un lolots. Klīnikai pievienojies jauns speciālists, proktologs, vēnu ārsts Ints Bruņinieks. Es esmu viens no retajiem ārstiem Latvijā, kurš praktizē gan kā flebologs, gan kā proktologs. Parasti un diezgan bieži šīs problēmas, teiksim tā, iet roku rokā, un sastopam, ja ir vēnu problēmas pacientiem, tad bieži ir arī proktoloģiskas problēmas, hemoroīdu sāsnēm. Biežāk tas ir sievietēm, sievietes arī vairāk rūpējas par savu veselību, biežāk vēršas pie ārstiem. Vairāk rūpējās par savu skaistumu, kosmētiski skaisti izskatītos gan kājas, gan arī anālā vidū, lai tur viss būtu kārtībā. Un tad ir pacienti, kuriem ir nepieciešams gan flebologs, gan proktologs. Es savās pieņemšanās praktizēju, ka pieņemu abu jomu speciālus, pat teiksim tā, vienas pieņemšanas laikā. Pacientiem ir iespējas pierakstīties pie manis kā pie flebologa un uzreiz arī pierakstīties nākamo laiku paņemt kā pie proktologa. Un šajās 40 minūtēs mēs tad pārunāsim gan flebologiskas problēmas, gan proktologiskas. Pacientam nav jāiet pie dažādiem speciālistiem. Ja es esmu iekarojis pacienta uzticēšanos, tad nevajag baidīties, kautrēties, kā nu tur iespied cita speciālista, tas ir atkal pacientam stress. Tad pie manis atnākot mēs pārunāsim, izrunāsim abu veida problēmas un radīsim to labāko risinājumu. Un kā jūs teicu, nu tā mana vizīte lielā mērā sastāv no sarunas, lai no komunikācijas, lai pacientam konsultācijas beigās viss būtu skaidrs, viņam saprotamā valodā, bez kaut kādiem īpašiem medicīniskiem terminiem, kas viņam ir un kas precīzi ir jādara, lai problēmas sakārtotu. Izstāsti Latvijai! Dr. Federa kardioloģijas privātpraksi pēdējo gadu laikā ir kļuvis par vadošo kardioloģijas ambulatoro praksi Latvijā. Šeit jūs saņemsiet mūsdienīgu asinsvadu un sirds, diagnostiku un ārstēšanu. No
mūsu klīnika Dr. Federa kardioloģijas privāta praksa. Mēs esam uzsākuši savu darbību 2019. gadā, kad es atgriezos no Vācijas. Tur es pavadīju 10 gadus stažējoties kardioloģijā. Vēlējos atvest šīs medicīniskās zināšanas atpakaļ uz Latviju. Realizējot savu sapni par vienas ideālas privāta prakses darbību, kas aprūpē sirds pacientus. Mūsu kardioloģijas privāta praksē mēs veicam visu svarīgāko sirds izmeklējumus. Tā ir ehokardiogrāfija, elektrokardiogrāfija, 24 stundu un 72 stundu holtera monitorēšana, 24 stundu asinsspiediena monitorēšana, veloergometrija, jeb slodzes tests un vēl citi izmeklējumi. Ehokardiogrāfija ir pats sirds diagnostikas pamats. Tā ir ļoti informatīva, nekaitīga izmeklējuma metode, kurā mēs redzam to, kā funkcionāli strādā sirds, varam vizualizēt visas sirds struktūras. Ja kādā no šom struktūrām ir patoloģija, tad mēs uzreiz šī izmeklējuma laikā to varam konstatēt un uzreiz arī pacientam pastāstīt. Tā varbūt ir atšķirība no daudzām citām izmeklējuma metodēm, kur mēs atbildi saņemam pēc kāda laika tikai. Šeit mēs redzam uzreiz un uzreiz pacientu varam informēt par to, ko mēs esam konstatējuši. Tātad galvenās varbūt patoloģijas, ko mēs šajā izmeklējuma metodē redzam, ir sirds mazspēja. Šajā izmeklējuma metodē mēs netieši varam novērtēt, vai ir kādas pazīmes par to, ka sirds nav pietiekami labi apasiņot. Tālāk mēs varam konstatēt vārstuļu patoloģijas. Nereti sanāk diagnosticēt uzreiz pacientam pateikt, kad viņam ir nepieciešama tūlīt vai tuvākajā laikā sirds operācija. Mēs izmantojam jaunākās paaudzes ultrasonogrāfijas ierīces Philips, kura ir aprīkota ar visām pēdējās paaudzes programmām un spēja dot mums ļoti plašu informāciju par sirds funkciju. No citiem izmeklējumiem, ko mēs veicam šeit, ir veloergometrija, jeb slodzes tests. Tas ir izmeklējuma metode, kur pacientam ir jāminās uz šāda veloergometra, bet atšķirība ir tā, ka šeit mēs pieslēdzam pacientu pie elektrokardiogrāfijas un izmeklējuma laikā novērtējam to, vai ir kādas pazīmes, kad, piemēram, cilvēkam trūkst slodzes laikā sirdīs kābeklis vai ir apasiņošanas traucējumi. Tāpat mēs novērtējam to, vai ir kaut kādi ar slodzi saistīti sirds ritma traucējumi. Lai novērtētu diennakts laikā šīs aritmijas un sirds ritma traucējumus, šiem pēc mēs veicam 24 stundu holtera monitorēšanu. Un ja šīs aritmijas vai sirds ritma traucējumi nav bieži, bet, piemēram, ik pa laikam, tad mēs veicam garākus šos pierakstus. Daži no šiem ritma traucējumiem ir bīstami un ir arī dzīvībai bīstami. Un daži no šiem ritma traucējumiem var radīt, pieņemsim, insultu. Tāpēc ir ļoti svarīgi laicīgi šos ritma traucējumus diagnosticēt, lai mēs varētu veikt pareizu ārstēšanu. Ja mēs nonākam pie secinājuma, nepieciešama operācija vai kāda tālāk invazīva procedūra, tad mēs jau visaptveroši izmeklētu pacientu nosūtam tālāk uz stacionāru, lai veiktu tieši kādu specifisku manipulāciju. Sirds saslimšanas ir ļoti daudz, līdz ar to tā ārstēšana ir ļoti atšķirīga. Visam pamatā kardioloģijā un sirds diagnostikā ir laicīga slimības diagnoze, jo no tās ir atkarīga pacienta prognoze. Ja mēs laicīgi diagnosticējam slimību un viņu laicīgi ārstējam, mēs varam ilgus gadus dzīvot, tā kā nekas nebūtu bijis, un pieņemsim pacients varbūt šo patoloģiju nemaz nav jūtis, un tad mēs esam viņu laicīgi sākuši ārstēt, un viņš tāpat var turpināt dzīvot ar labu dzīves kvalitāti bez, teiksim, negaidītiem, nepatīkamiem pārsteigumiem. Tāpēc es ieteiktu visiem jau laicīgi vērsties pie kardiologa, izmeklēt savu veselību, pārliecināties, ka viss ir kārtībā, lai var dzīvot tālāk ar mierīgu sirdi un ar veselīgu dzīves stilu. Un ja kāda patoloģija tiek konstatēta, tad labāk to izdarīt laicīgi un laicīgi uzsākt ārstēšanu. Jūties noguris? Laiks uzlādēt baterijas. Magnīs var palīdzēt samazināt nogurumu un nespēku, vienlaikus veicinot normālu enerģijas iegūst vilmaiņu un nervu sistēmas darbību. Pērc tuvākajās aptiekās vai internetā.
Mūsdienās ir diezgan populārs simptoms jau un visbiežāk skanējošais no pacientu puses ir sūdzības par nogurumu. Un dažreiz viņi atnāk pie mums ar tādu jautājumu, ko viņi vēl varētu palietot vai izdarīt, jā, lai to nogurumu mazinātu. Viens no visbiežāk pieprasītākajiem mikroelementiem mūsu organismu darbībai ir magnīs. Magnīs kā mikroelements, viņš ir sastopams visās šūnās un visos audos. Magnīs ļoti labi relaksē organismu. Kārtām tas ir ļoti vajadzīgs cilvēkiem, kas aktīvi sporto, kas fiziski trenējās. Otrām kārtām magnīs ir mikroelements, elektrolīts, ko mēs izmantojam dažādu sāpju sindroma ārstēšanai. Tas varētu būt galvas sāpes, kas ir saistīta ar ikdienas saspringumu. Tas var būt ilgstoša stresa iedarbība, ja, jo magnīs arī mazina stresa ietekme uz organismu. Ko mēs izmantojam arī ārstējot dažāda rakstura krāmpju liekmes. Magnīs ir ļoti pateicīgs, viņu var lietot arī ilgstoši. Magnīs ir viena no populārākajām minerālu vielām, kur cilvēki zina un lieto. Un, nu, tāda problēma, ko visbiežāk aptiekā jautā, kā risināt ar magnīju palīdzību, tie ir krampji. Magnīs ir tāda diezgan populāra un zināma lieta. Mag Liquid produktā ir ļoti labi apvienotas tādas arī lietas, kas ir ērtas cilvēkiem lietošanai. Tad magnīs šeit jau ir gatavā formā. Tādi kā sačetiņi, ja, kur jūs vienkārši mutītē viņu visu izdzerat, nav jāpielieno papildus ūdens, nav nekāds apgrūtinājums. Cilvēki šobrīd ir steidzīgi, var viegli iemest somijā, paņemt dienas gaitās līdz. Šajā produktā ir ļoti laba forma, magnīja citrāts. Tie ir citronskābes sāļi, kas ļoti labi uzsūcās cilvēka organismā. Es varu tā droši pateikt, viena paciņa dienā, ja intensīva slodze, tad divas paciņas dienā un drīkst lietot arī bērni vecumā no 6 gadiem. Ļoti laba garša. Mango, apelsīns un es domāju, ka nebūs problēmas ne mammai, ne arī iedot bērniem, ne pašai lietot, tā kā, jo tā garša ir ļoti laba. Cilvēks pats nekad nepamana un nesajūt problēmas ar nierēm. Viņš maldīgi var justies vesels, taču ir ļoti, ļoti svarīgi noskaidrot to veselības stāvokli. Turklāt šobrīd to var izdarīt bez maksas. Nieres ir čaklās, es teiktu, rokdarbnieces, kuras strādā dienu un nakti bez atpūtas. Un visas asinis cilvēkam diennaktī apmēram 3 reizes iziet caur nierēm, un tas sanāk vismaz vairāk par tonnu asiņu dienā. Protams, ka nieres bojā kādas noteiktas slimības, kas skar tieši nieres, un tās var būt arī, piemēram, pārmantotas kā nefropolicistoze. Tās var būt dzīves laikā iegūtas, kā, piemēram, nieru iekaisums, vai varbūt tas atsevišķos gadījumos ir arī tieši nieru kamoliņu iekaisums. Bet reālajā dzīvē patiesībā nieres visvairāk cieš no hipertenzijas, paaugstinātā asinsspiediena un no cukura diabēta. Nieriem kaitē arī ateroskleroze, augsta holesterīna koncentrācija asinīs, kas, protams, bojā sirds vainagartērijas, bojā smadzeņu asinsvadus, bet, protams, cieš jau arī nieru asinsvadi, nu, ko mēs parasti pat nepamanām. Un, protams, nierēm daudz ļaunuma nodara dažādas pretsāpju zāles, ja, ko cilvēki bieži vien nekontrolēti lieto, saistībā ar locītavu sāpēm, saistībā ar muguras sāpēm, dažos gadījumos saistībā ar galvas sāpēm. Tas ir tas, varbūt, tie biežākie iespējamie nieru bojājumu cēloņi. Pat ļoti, ļoti slimas nieres vēl bieži nedos nekādus simptomus. Tās nebūs ne sāpes, nekādas īpašas simptomi. Un tāpēc ļoti svarīgi būtu pēc iespējas agrāk uzzināt par iespējamo nieru bojājumu. Un šeit ideāli varētu palīdzēt šis mikroalbuminūrijas tests. Tas neprasa nekādus ieguldījumus. Visās gulbju laboratorijās tagad šo testu var saņemt. Un pietiek to ievietot vienkārši urīna paraugā, un jums jau pēc krāsas būs skaidri redzams, jā, mikroalbuminūrija ir pozitīva un olbaltumi ir nedaudz vairāk, kā būtu nepieciešams normā. Es teiktu, ka cilvēku veselībai un tā skaitā nieru veselībai jau nemaz tik daudz nevajag. Labs noskaņojums, pareizs uzturs, fiziska aktivitāte, atteikšanās no smēķēšanas, alkohola lietošanas, bieži vien ir īstā un vienīgā un pareizā veselības formula. Es ar lepnumu varu teikt, ka Latvijas nefrologu asociācija sadarbībā ar Gulbju laboratoriju
realizē šo bezmaksas nieru veselības sijājošo testu. Atver mājaslapu egl.lv un tur izvēlies bezkontakta analīžu nodošanas punktu. Tālāk seko izvēlnei, noskaidro savu nieru veselību, albuminūrijas skrīninga tests bez maksas. Pieteikumā, kas atvērsies, ievadi savu e-pasta adresi un telefona numuru, lai saņemtu PIN kodu. Nākamajā sadaļā atzīmē Es piekrītu datu privātuma politikai un tad spied uz iegūt PIN kodu. Saņemsi atbildi, ka PIN kods ir nosūtīts e-pastā un SMS īziņā. Ar saņemto kodu dodies klātienē uz Gulbja laboratorijas bezkontakta analīžu nodošanas punktu, kur izvēlies saņemt komplektu. Ievadot kodu, saņemsi iepakojumu, kurā būs trauciņš urīna parauga savākšanai, testa strēmelītes un lietošanas instrukcija. Atbilstoši instrukcijai veic testu. Trauciņā ar urīnu iemērc testa strēmeli un sekojot, vai attiecīgais spilventiņš iekrāsosies zils vai nemainās, nosaki albuminūrijas koncentrāciju. Es labprāt aicinātu katru Latvijas iedzīvotāju izmantot šo iespēju, kad Latvijas nefrologu asociācija sadarbībā ar Rīgas Gulbja laboratoriju piedāvā iespēju bez maksas saņemt parauga savākšanas komplektu un mājas apstākļos pārbaudīt, vai nieres ir veselas. Tas sevišķi svarīgs cilvēkiem ar paaugstinātu asinsspiedienu, cukura līmeni un vēl pie daudzām citām hroniskām saslimšanām, jo nieres mums tikai ir divas un sargāsim nieru veselību. Komplektiņu bez maksas var saņemt reģistrējoties mājaslapā un saņemot paraugu savākšanas komplektiņu mūsu bezkontakta paraugu komplekta izsniegšanas ierīcēs vai arī griežoties jebkurā Gulbja laboratorijas filiālē. Testa veikšana vienkārši ir aprakstīta pievienotajā instrukcijā un to dara secīgi, ievērojot visus paraugu savākšanas un noteikšanas soļus. Kāpēc ir svarīgi saprast, vai urīnā nav atrodams šis te albumīns, jo tā ir pirmā pazīme, vēl pirms ir sūdzības, pirms ir kaut kādi kreņķi, ka nierītes ir cietušas. Ja jūsu pašu veiktajā testā jūs redzat, ka laukumiņš iekrāsojas zils, tā ir zīme, ka ir jāmeklē palīdzība pie ārsta, ģimenes ārsta vai nefrologa un jāizmeklējās rūpīgāk, lai konstatētu, cik lielā kā dēļ šis albumīns mums parādījies urīnā un cik liels ir bojājums un ko darīt tālāk. Šādā veidā 4000 cilvēku jau ir pārbaudījuši savu nieru veselību. Un tas ir svarīgi, jo pašā sākumā, atrodot šīs te nieru problēmas, mums ir iespēja vēl iejaukties un labi cīnīties ar draudošajām briesmām. Noskaidro savu nieru veselību. Rūpēsimies par sirdi, nierēm, aknām, rūpēsimies par sevi. Noskaidro savu nieru veselību. Uzklausīsim ekspertu un lietotāju viedokļus par inovatīvu produktu Epsorin. Nu jau ir pagājis pusotru vai divi gadi, kopš es esmu iepazinis Epsorinu. Un man ir pilnīgi noteikti radies jau noteikts objektīvs skats. Un jāsaka tā, ka nevienu sliktu kaut kādu atsauksmes neesmu sastaps par šiem te pusotriem gadiem. Tie ir pacienti, kuri ir slimojuši dažādām nopietnām vīrusu saslimšanām. Tie ir pacienti, kas raksturējas ar vispārēju smagu nogurumu, apātiju, dzīves, tādu pelēcību. Un tad parādās Epsorins pie apārši un notiek brīnums, cilvēks atplaukst, viņām parādās pavasaris. Epsorins, tas ir preparāts, kas ir taps Latvijā. Tas ir kopsadarbības produkts ar vairāku valstu speciālistiem. Tika veikt arī pētījumi, jo preparāts ir ļoti bagātīgs ar dažādām bioloģiski aktīvajām vielām, palīdz imunai sistēmai pašnoregulēties. Tas ir tas būtiskais. Tāpēc arī šis produkts ir diezgan unikāls, jo viņš ir kā tāds harmonizējošs produkts. Līdz ar to Epsorins tas noteikti ir viens no tiem naturālajiem produktiem, kurš var palīdzēt laikā, kad mums ir apkārt dažādas vīrusu skaits, dažādas negatīvas emocijas un ir vajadzīgs stiprs atbalsts veselības, tā teikt, prišķināšanai, uzprišķināšanai, ja mēs tā varam izteikt.
arī runājot par jebkuriem naturāliem preparātiem, nu, piemēram, arī par šo epsurīnu runājot, ja jūs nekad neiegūsiet tādu pašu efektu, ja jūs lietosiet epsurīnu vai viņam sintētiski līdzīgu preparātu, sintētiskos vitamīnus, ja, sintētiskos dažādus imunregulātors. Man bija tādas veselības problēmas radušās pēc 60 gadiem radoša mūža uz skatuves, kas beidzās ar operāciju slimnīcā, un man gribējās būt aiz vienam ierindā, un tad es sāku lietot epsurīnu. Un nesen uztaisīju asins analīzi un sapratu, ka arī asins analīze liecina par veselības uzlabošanos un sakārtošanos. Un arī es domāju, nu, ja es reiz citiem iesaku lietot, tad pašam arī jāpamēģina. Un jāsaka tā, ka ļoti labs efekts īstenībā bija. Pat tiešām tā arī ir, kā saka cilvēki, kad lietojot epsurīnu, šis te nogurums diezgan ātri pazūta. Nu, vienkārši šie preparāti ir jālieto. Noteikti tā veidā, kā to paredz un iesaka speciālisti, un tad arī neizpaliks šis efekts. Veiciniet savas kompānijas peļņu un jaunu klientu piesaisti ar video reklāmas palīdzību TV un digitālo mediju pasaulē. Lielākajai daļai cilvēku video materiāls paliek atmiņā spilgtāk nekā teksts vai bildi par produktu vai pakalpojumu. Video reklāma ir visefektīvākais veids, kā vēlamo ziņu varat nogādāt saviem potenciālajiem klientiem – ātri, efektīvi un atmiņā paliekoši. Video palīdz pieņemt lēmumu par preces pakalpojumu iegādi. Šodien stāsti ir izstāstīti, arī mēs uzlocīsim rokas, lai varam doties jaunos piedzīvojumu un stāstu meklējumos. Tiekamies jau pēc nedēļas mūsu raidījumā izstāsti Latvijai. Saudzējiet veselību un samīļojiet savējos! Atā!